Čau. Čau. Mums ir bīvs ar jums. Ja nebūs pie šitā video 50 komentāri, tad nākamā piekdienu video mēs neliksim vairāk. Mēs jums nekad neprasam, lai jūs dislikes piešķirt vai unsubscribe. Ko? Bīvs beigsies, ja būs 50 komentāri. Komentējiet. Komentējiet. Es jūtos ļoti pacelāti, jo mums ir viss pēdējais video, ko tas trešais video pēc kārtas. Oh. Kur tēma ir mīlestība, iedomājies? Mīlestība ir tāda, ka vienkārši, Mīlestība ir pārspīlējums, zin kā. Runāju par šito šovu. Šeit vienkārši pāris satiekās. O, rēcīgi, man draugs jāizsot, lai draudzēt. Viņam vajag, viņš tās lūzers. Tikai gaidu, ka tas nākamajā šovā. Čipa nepazīstama cilvēka sēž mašīnā, brauc un cenšas iemīlēties. Viņi cenšas bučoties, bet tur nevar. Jā, tur cenšas. Un viņi nebija tie, kas izvēlējās, ka o, ar šito gribu tikties. Tas ir jā. Pats kā rēcīgākais, man liekas. Jā. Un šīs dienas trešajā randiņā dosies Artūrs. Viņš ir no Ventspils. Mans sauc Artūrs. Ah, no Ventspils, fuj! Okay. Oh, ja tu būtu no Ventspils, fuj! Oh, my God. Es no Ventspils būtu, es sāktu peldēt prom un noslikt vienkārši. Labāk tā. Saviem nosacījumiem aiziet. Es esmu no Ventspils, es esmu 24 gadus jauns. Un es esmu programmētājs, patīk labot dators. Programēt, bet arī nodarbojos ar hokeju. Randiņā ar Artūru dosies filoloģijas studente Rēzija. Man sauc Rēzija, man ir 21 gads, dzīvoju Rīgā, ikdienā studēju baltu filoloģiju. Pašai patīk rakstīt grāmatas. Savu īsto man viennozīmīgi būtu svarīgi, lai viņam ir bārdiņa. Tāds vīrišķīgs simbols. Pārbaudām, jā, Artūram ir bārdiņa. Tā, lai viņš ir augumā garāks par mani, lai viņam piemīt laba humora izjūta. Jā, iztāst, ka viņi abi ir diezgan tādi gatavi noskaņot foršam forš pildīt laiku. Tur. Jā, tādi zini, tādi mīļi, ļoti, ļoti eiropeiski, amerikāniski, rietumiski cilvēki iztāst tādi zini. Jā. Kuri māk pavadīt labu laiku. Jā, tieši tā. Bet viņi ļoti cilīgi sapuļ. Nē, es jūs tikai cepur nekā man. What the frick? Nav godīgi. Un arī brilles man patīk. Nē, es tikai brilles nekā tev arī. Shit. Leģam piedzīvojumā. Ai, ai, Artūri, tu padrāc gārā. Viņi sauc Rēziju, ne? Jā, viņi sauc Rēziju. Kā tu to zini? Kas? Tagad viņš pabrauc gārā? Viņš pabrauc gārā un tajam meitnēm. Oh, wow! Ai, viņš viņu pazīst. Viņš zina viņas vārdu. Paga, viņi reāli salika cilvēkus. Labāk, es Viņš tādi viņu vienkārši bijuši kaut čomi, lai kaut kas tāds. Možu brāls mās. Jā, skatāmies. Jā, brāls mās. Lai nu Ventspili jau tā pieņems. Trīs nedēļas tikāmies kopā un viņi dzīvoja dubultu dzīvi. Nu? Nu, ko tur stāstīt tagad ar mikrofonu vai kamerā? Viņi tikās trīs nedēļas un viņi dzīvoja dubultu dzīvi. Pagads. Viņi ir pazīstami un viņi tikās vēl trīs nedēļas, un viņi vēl brāls un māsa. Trīs nedēļas tikai pats. Viņa bija brāls un māsa trīs nedēļas. Bet viņam bija arī cits, viņai bija arī cits brāls. Tiem pašā laika. Kas vēl, ja ne Latvijas televīzija, ko tādu izdara? Skaisti. No. Paldies. Izskatās, ka tā Annas Lietskalniņas laboratorija strādā, ka viņi saliek tos cilvēkus, kas īstenībā dzīvē arī satiktos kopā. Jā, ja viņi varētu iesaisties manā mašīnā. Šis ir pierādījums. Annas Lietskalniņas. Nu, vai varētu teikt, ka viņa man ir salauz uz sirdī? Nē, bet pleķi ir atstājusi. Ok, es ticu. Bet labi, es īstenībā ticu, ka viņa nav salauz uz sirdī, jo trīs nedēļas, kamā. Bet pleķi kaut kādā atstāja, tur salīt. Salīt, jēdis. Kopšā laika viņš nevar normāli pārnāt. Viņa man nesalauz uz sirdi gluži, viņa ribas salauz. Čau! Čau! Lūdzu! Paldies! Kāpēc šeit, kad viņi dod puķis uzreiz, tiklīdz tev ieraugu uzreiz, tiklīdz tas tuvumā, pirmais tuvums uzreiz, kā nomet puķis nost, atbrīvās. Tas tik stulbi, kad cilvēks pat nav iesēdies, nav iekārtojies, kas viņi spēlēs pirmais, viņš ātrāk atbrīvās. Viņš pat nav apsēdies, esmu pirsi. Tas varbūt ir vienkārši instinkts.
tikai atbrīvot rokas, un jūties drošāks. Var aizstāvēt savu. No čaļa puses izstāsts, ka viņš vēl normāli. Viņš ir gatavs kaut kādam draudzīgam iznākumam. Jā. Tā meitene izstāsts tikai vispār tūlīt. Vispār šogā. Vēl puķis. Ar šito lūzeru. Paldies ar šito lūzeru. Es jau vienreiz viņu atšu. Liktenis. Tas ir liktenis, ja bijušos saliek kopā vienā šovā. Tas ir reāli liktenis. Jā? Tas ir reāli liktenis. Brains, Anna. Zini, kāpēc? Jo astroloģijas institūtā tas ir tikai pierādīts. Empiriski. Empiriski pierādīts. Un tu zini, kur ir astroloģijas institūts? Ventspils augskolā. Jā, Ventspils augskolā. Es esmu godīgi, bet nezinu, ko tā ir. Tici, man arī nav ko teikt. Man liekas, iespēja 1 pret 1 000 000, bet nu... Jā, un es tieši vēl teicu, ka es ceru, ka nebūs priekšā pazīstamies un beigās. Jums rādzis visu pazīstamās tās mapsus. Samelojusies esmu. Es būtu labākajai draudzinē izkrāt naudu. Es domāju, ka jūs aizbraukšu uz 3 nedēļām uz Ventspilu. Patusēšu uz tevi atpakaļ pie savu pušu uz Rīgu. Toreiz mums nesanāca attiecības, jo bija izveidojies 3 stūris. Mīls 3 stūris. Nu, sanāk mēnesis, būs otrs. Pusotrs? Ko? Pusotrs mēnesis. Un viņi jau kaut ar šomā palkājās. Jā. Wow. Wow, nu tas ir Ventspils. Tad jau taču tur nebija nekādas vajagās jūtas tā var. Man tikai pāris gadu vajadzīja pēc 3 nedēļu attiecībā. Nedaudz dīvaini, kad es tev pēc tam mēģināju tikai ar tevīm sazināties, bet tā teikt, 0% iespēja. Jā. Jo tas bija diezgan sāpīgi, un... Tic man arī. Bet to jau izdarīju, tu ne jau es. Tas ir labs. Tu vainīgs. Tu vainīgs. Tu vainīgs. Ē, nu tas ir diezgan efektīvi, viņš ir programists. Viņi ir diezgan ķipa pragmatiski. Atkal mamma tikai pušķiņi no problēmas. Tu vainīgi reka no pušķiņiem, ņemēju šo problēmu. Pašam nebija labi tajā brīdī, es pats tiktu cauri, bet par ko es tev varu paldies pateikt, tu iemācīji iemīlēt man sevi. Un man daudz kas ir mainījies no tā brīža, man ir citi uzskati un... Ok, sorry, es atsādinu. Sanāk, pagāja, viņi bija kopā 3 nedēļas, pagāja vēl mēnesis. Viņš jau iemīlēs. Viņš jau ir rīts mainījies vienkārši tā, ka tur 720 grādi. Un viņš tagad ir vispār cits cilvēks, nepazīst. Ir viens kādu reizi tur vienkārši. Par 3 nedēļām paspēja čālim tur visu dzīvi sabojāt. Wow. Un viņš jau iemācījās jau dzīvot bez viņas. Nezinu, ko viņam darīt, bet kaut kāda spīdzināšana tur noteikti bija. Viņš tur reāli tāds blowjazz bija. Tur reāli tajā žoklī, tur ne kopā ar olām visām tur. Padomā, pat, ja es tev būtu piedevis kaut ko tādu. Mēs nebūtu sadzīvojuši, tic man, es tev būtu grauzis ilgi. Tur nebija vērts. Sākumā jau domāju, kā jā, bet zinot sevi, nu, ja tu nevar piedot, tad nav jēga. Tas par pusi jās šito ir. Iztālojamies, kas tur varētu reāli notaisnot. Tā kā kreizi ir, nu reāli... Nu zinu, tas tur trešais čels bija viņa sens. Ok, tas nezinu. Tā kā es saku dubultzīmu. Viņa izlikās, ka viņa ir filoloģi, bet patiesībā... Patiesībā viņa vēsturnieci. Kā es tev nevarēju piedot to? Ja es tev piedotu, tad tā kā tas nebūtu labi. Tāds neīkls klusums. Kau, varbūt šī tikšanās ir kā tāds likteni pirksts. Varbūt, visādi varbūt, zin kā. Man jau liekas, ka liktenim jau nevar pavēlēt, bet... Ir jau visi izrunāts, nav vērts celt vecas tēmas, pa kurām negribas runāt. Tiņi necels vecas tēmas, ok, skaidrs. Ok. Paldies, jā, varbūt beidzot sāksies, kas normāls. Varbūt, jā, varbūt reizī kaut ko pateiks. Es gaidu, ka viņi kaut ko pateiks, tam čālni jau jūk prāts, brēc. Viņš jau tur vārās, tur viņam adrenalīns, viņam tur raudrējuši. Jā, viņš jau iesprūtas tajā mīlestības while loopā. Jā, ja es tev piedotu, tur pa ko piedot? Viņi jau negrib, lai viņu piedot. Viņi vienkārši negrib atrasties viņu vienā mašīnā. Jā, bet man godīgi sakot, pirmais moments bija tāds, ka tad, kad es ieraudzīju tā, man likās, ka es tūlīt izkāpšu ārā no mašīnas. Es vispār nezināju, vai man kāpt iekšā, vai man ko darīt. Tic vēl nezinu, ka tā sajūta.
Kā viņš zina to sajūtu? Viņš gribēja... Viņš arī kāpa mašīnā. Viņš gribēja nomest mašīnu, nekad aiziet. Artur Rezi, man šķiet, ka jūsu randiņš ir pats neparastākais, ko esmu piedzīvojis, un tāpēc jautāšu jau tagad. Tepat pie Rīgas robežas. Jums ir iespēja šo satikšanos turpināt un doties uz kādu romantisku vietu, iespējams izrunāt to, ko gribat izrunāt. Vai arī otrs variants, grasties ziņķi un braukt atpakaļ uz pilsētu. Es visu ticamāk, ka vēlētos braukt atpakaļ, jo, nu, es kā jau minēju, to nevar izmainīt un to arī nevar aizmirst. Un tas viss jau bija izrunāts un arī es vienkārši neredzu, ka nevar te mainīt. Un tic man, ja arī kaut kas starp mums būtu un kaut kas izveidoties, es tad vai nu es tevi grauzīšu visu attiecību laikā vai es sevi grauzīšu. Labi. Labi, ok, pusī. Labi, pusī. Krīn! Es sev gribu tikt uztatot šeit krīn. Tas rādījā gan jau pēc tādā, oh my god, vecīt, tu žvarēji viņai sastāstīt, tu zākāpi makarons uz ausīm. Jā. Tu tev šobrīd laikās vienkārši pareizi apmest mašīnu riņķiem braukt projām, jā? Nu, ko mēs aizbrauksim uz uzdevumu, aizbrauksim uz kaut kādu pilsētu, nezinu, vēl var man pateikt viens otram, jā, nakšņot kaut kur, jā, tur paēst vakariņas un tā, bet nu, tas šovs mērķis jau droši vien nav aizbraukt kaut kur paēst vai kaut ko. Tas šovs mērķis ir izklaida tiem, kas skatās. Jā, lūdzu, izklaidēja mūs un paldies, ka tik dari to tik ļoti rēcīgā vietā. Jā, tas ir šovs mērķis, ja kur šovs mērķis, nevis tagad kā jūs jūtaties. Jā, es atnācu šovs, es domāju, ka man būs viss gatava meitene, kur es jau varēšu braukt mājās. Es jau izplānoju, kurā datumēs mēs precēsimies ar to meitene. Bet nē, šovs nav tam. Šovs ir skatītāji. Diemžēl. Cingā, ja es saprastu, ja tur vienreiz samalot, divreiz, trīs. Nu vienreiz jau pateikt, nu pieteikt, nu visu. Nē, man nomērnāties. Ah, brē, tik krinžas nerunu. Vienreiz pateikt, zuri, kaut vai pastāst par to, ka tev šodien gāja. Jā, pastāst kaut ko jaunu, nu pohu jau. Pastāst saviem kaķiem. Jā, po, kā tev kaķiem iet? Nevajag arī pārspīlēt un pateicīt mani tik melni, kādas patiesi vienams neesmu. Tajā dienā, kad mēs draugiem bija ciemos pie manīm, tu reāli čatoji ar viņu. Sēdēja pie galda ar mums, spēlēja galda spēles un čatoja ar viņu. Un tajā pašā laikā teica man acīs, ka es tev, tu man patīci un es būs tevis nevaru. Kur loj? Tas bija tas, kas jums ir cilvēls. To sauc. Tev ir 13 gadi. Vajadzēja laikt ātrāk tajā sapinēs, blēns. Nē, es tur spēlēju galda spēles ar draugu. Jā. Es domāju, ko tu sarakstēsi? Es tev neaudzēju. Es bez tev nevaru. Tu man patīci. Ah, jā, es tev ticu, ok. Ok, turpinu spēlēt, viņiem viss kārtībā. Nu, es man tā patīkšu tā galda spēle. Wow, viņa ir labākā meitene manā dzīvē. Un tu varētu tajā pašā laikā rakstīt viņa, ka es varu, tu man arī patīci un es gribu tev atpakaļ. Nē, es saprotu, tā gadījās un... Tā bija interesanti. Es tomēr saprotu. Vai viņš beidz saprotu visu. Viņam tikko izmainās vēlreiz dzīvi pa 360 grādiem. Kā tas strādā? Ļoti ātras nevar izsakot viņiem blēns. Tu reāli vajag kaut kādu kvantu datoru, lai izsimulētu visu, ko viņš domā un jūt. Bet tā ir jauniem cilvēkiem. Viņi pirmo reizi, nezinu, tā ir, nezinu. Es vienkārši nezinu, par ko mēs varam runāt un tā, lai... Es neesmu tik interesants cilvēks, lai varētu izdomāt, ko mēs varētu vēl citu runāt. Saprot, man vienkārši, man personība ir kaķi programēšana un tu. Jā, tas izstāstīt, ka tā meitene skrien pakaļ viņam un viņš viņu atšūja, tipa, nu nē, es nevaru tev piedot. Viņš beidzot izbauda to, kā ir, ka viņš var atšūt. Jā. Viņš gan jau iedomājas, cik grējas galvā ir izspēlējis to situāciju, ka viņš, nē, es vairs nebūšu kopā, ja es viņai nevaru piedot, ja es viņai piedošu, es būšu tāds un tāds. Tā kā mans tēvs tev sēdēt. Mans tēvs, mans brāls. Mans brāls un man mās. Jā, piedot ir stulbi. Jā, piedot ir... Tas tā kā tāds rūkījums teiks, daudz foršāk, ka tu sev iekšēji visu laiku turi to nepatīkamo sajūtu un raudu pa vakariem. Zini, kurš pirmais piedeva kādreiz? Jēzus. Tur Jēzus mīsties? Jā, un kā viņš beidz, blēd, savu dzīvi. Projām pa viņu irgājās. O, Jesus Christ! O, Jesus! No tā ir, ka piedod. Jo arī viss šitās, es zinu, strīdēšanās, greizsirdības cēns, viss veidoja, zini, kāpēc? Jo nav uzticība. Par kādiem strīdēm tu vispār? Nē, es runāju kopumā. Nu, ka uzticība ir pats pamats. Kā? Mans viedoklis, tas, ko es saku, vispār ir maz svarīgs.
kāds ir tavs viedoklis? Es jau pateicu, ka varam vienkārši būt draugi, bet nu... Bet es teicu, ka nu, tas ir nav... Tas, nu, bet es teicu par uzticību. Viņš teicu par uzticību, kāds draugi? Viņš teicu par uzticību, ko? Kā var būt draugi bez uzticības? Kāds var nesprast? Neklausies man viedokli. Viņš par kāds tos viedoklis, ka mēs varam būt draugi. Par, bet neklausies, ko es teicu, ka uzticība. Viņš teicu par uzticību. Uzticība ir augstāka par draudzību. Es tikai man iztāstīju, bet vienkārši man liekas tā ironija. Nē. Vēl tikies ar kādu? Jā, esmu tikusies. Un kā nekā? Tas ir vairāk tā kā no manas pašas atkarīgs. Bet forši īstenībā man prieks par tevi. Es nebija gaidījis, ka tu varētu piedalīties. Tad tiešām es mainījusies un saņēmusies. Bet tu pats labi zini, kāda es esmu. Ko tu taču zini, kāda es esmu? Es trīs nedēļas šur nav. Jā, mēs trīs cilvēks, kurus gadiem zinu, es nezinu īsti. Man prieks par tevi, es nemaloju. Tic man. Es to nesaku vienkārši, lai izklausītos tikai labāks. Tikai šķiet vienomās, kā es varētu izskatīties tajā šomā. Jā. Es bišķi sāku mīst. Vajag bišķi damage control laikā. Es izrēķināju, ka tas tomēr varētu slikti būt. Jā, man apsaka, man kaut kas patīk par tev. Jā. Un es negaidīju no tevis, ka piedalītos, tu esi baigi krūtā. Tikpat krūt gan rīz kā es. Jo tādā ziņā man uz tevīm nav, es nu ne zopas nav, ne es kaut ko sliktu vēlos par tevi. Teiks dzirdēt. Nē, nu jā, ne es tā. Nu, mēs tā ko nevēlas par tevi sliktu teikt, izņemot visu to, ko es jau pateicu. Jā. Vairākas reizes. Jā. Tā kā, ja tu gribēji, lai es to atkārtoju, nu man... Vai es varētu, bet... Neko citu? Neko citu es negribētu teikt. Es ļoti labi izvēlēju, ko es gribēju teikt. Ja tu esi jau savā galvā apspēlējis 100 reizes, ja mums iespēja to satikt. Un tas izgāja tieši tā kā es to iedomājos. Vārds vārdā, bet kāda citā. Visiem man treniņi ir atmaksājušies. Redz, puķītis tavs smuks ir. Tikai nesūt viņam, jā. Rekno puķītis smuks, tikai nesūt viņam. Pasties, cik es zasprātīgs esmu. Man tik daudz pusīs. Man bija iziešu abadīties, mēs būšu pieklājīgs. Jā, es tagad visu laiku biju nepieklājīgs. Tagad ir īstais brīdis, ka tagad būtu pieklājīgam. Citāk šito es vēl nepiedošu, es savu grauzīšies un neizkāpšu, nepavadīšu to. Tā, es tev ārā iedošu. Tu var paturēt. Nu, neņems? Nu. Ļoti smaržīgs puķīts. Viņa zēda? Nu viss, tas pēdējais posms. Kāpēc viņi piši pēdējo posmu? Iet mājās. jūs jau pietiekam izdarījāt. Jā. Paņem mājās ieliec. Labi. Stilīgi. Labs kadrs. Malači. Paldies. Ok, tas ar to arī laikam viss beigsies. Fuh, tas bija okay. Traki. Un pagad varbūt ir vēl kaut kas ir. Tev nevajag tās puķis, jā? Labdien! Lūdzu, tas jums smugs puķītis. Lai jums ir jauka diena, lai jums maids ir. Kas? Man liekas, man vajag asins atliešana pēc šitā. Man bišķi jāpieturās. Es vienas. Vātā. Frik! Ja tu esi vispār, kas varētu būt, tā varētu būt Covid-bomba. Jā, tur normāli. Jā, tur padev, viņi savā starpā tur tausies, es biju kaut tā mašīnā random, un kaut kādā sievietē, viņi ir, par ko? Par ko es gribu vēl dzīvot? Ja iedos dzīvot, uvidēt, paldies. Aiziet mājās pēc 5 dienām. Bet tu reāli, tā arī tās omas atmirst. Iet vienkārši mazā omīte, garām kaut kāds čals. Labdien! Par ko? Par ko? Man tā jau pēcība. Tu tik nesīk, ka viņš atspēlējās. Ubaaa! Viņai tāds reiz. Es domāju, kaut kāds tagad rēķins, jeb rezultāts ir kaut kāds 10-1 tā Arturs labā. Šodienas randiņš bija tāds randiņš, kas man paliks uz dzīvi visu mūžu, un ko es nekad neaizmirsīšu. Stilīgs Sveikas, sērija. Jā, man ļoti patika. Viņi pateica viens otru, ne? Jā, man ļoti patika, tas tik ļoti man nepatika šitā sērija. Aha. Šitā sērija bija ideāli cringe, jo varētu būt vairāk Latvijā kaut kas tāds, zvērš būtu amazing. Tas, man liekas, cringeīgākais materiāls, ko esmu vērojis savā cringe dzīvē. Jā, atvērties 50 komentāri, ja nebūs no dažādiem cilvēkiem. Viens dienas laikā.
tad nebūs nākamās nedēļas video. Tieši tā. Un ja jūs dabūsiet uz 100, tad maši jāliksim 2. Doe. Es kaut ko acī atradu. Es tikko.